Vislabāk, garšīgāk un pilnvērtīgāk tiek ēdināti bērni Zentes Mauriņas Grobiņas vidusskolā. Tieši šī skola uzvarējusi Latvijas diētas un uzturu speciālistu asociācijas izsludinātajā konkursā. Pirmo reizi speciālisti izvērtēja skolu pavāru ēdienkartes, izvēlētos produktus un to, cik sāļas vai saldas ir pasniegtās maltītes. Turpina Arguts Pakalns no TV Kurzeme. Šādi Grobiņas vidusskolas pirmo un otro klašu audzēkņi šodien pateicās savas mācību iestādes pavāru komandai, kuras 150 skolu konkurencei izcīnīja dubult uzvaru Latvijas diētas un uzturas speciālistu asociācijas izsludinātā konkursā, iegūstot titulus labākais skolu ēdinātājs Latvijā un labākais skolu ēdinātājs Kurzemē. Es pati no skolas laika atceros, ka ir lietas, kas bērniem vienkārši negaršo un kas pašai nav garšojis, bet varu teikt, ka mums gatavo ļoti garšīgi. Izstāsti, kas tev vislabāk garšo? Man vislabāk garšo frikadeļu zupa ar visādiem krējumiem. Man parasti visvairāk garšo makaronu ar malto daļu. Man garšo koklets un kartupeļu man garšo. Tikai pozitīvs un ļoti, ļoti labs iespējas. Man arī pašam meita, kas mācās šajā skolā un nekad nav sūdzējusies par to, ka būtu negaršīgs ēdiens. Tīri personīgas iespējas ir tās, ka tas ir kā mājas gatavots ēdiens. Konkursā uzvarējusī pavāru komanda bija patiesi pārsteigta par šādu rezultātu. Šis darbiņš tiek veikts katru dienu ar mīlestību, ar vēlmi pabarot bērns veselīgi, garšīgi un lai visi ir laimīgi. Protams, mēs skatāmies un mācāmies jaunākās ēdināšanas tendences, kādas ir, kas bērniem garšo, ko viņiem piedāvāt, lai tas ēdiens būtu vēlams un garšīgs un daudzēdīgs. Viņi domā par katru bērnu, lai katrs bērns saņemtu kvalitatīvu, siltu un bērnam piemērotu ēdienu. Tās ir gan kalorijas, gan šīs uzturvērtības, kam ir jābūt ēdienā, gan arī tā attieksme, ar kādu tiek gatavots ēdiens. Tas nav maz svarīgi. Konkursā kopumā tika saņemti 1087 skolēnu vecāku pieteikumi. Tika vērtēts, vai ēdieni ir daudzveidīgi, cik daudz cukura un sāls ir tajos, kā arī vai pavāri spēja radoši un interesanti pagatavot bērniem atbilstošas maltītes. Šiem kritērijiem visatbilstošākie izrādījās Grobiņas vidusskolā gatavotie ēdieni. Priekšroka bija tiem, kas arī ievēro to, lai ir maksimāli daudz šie lokālie produkti no zemniekiem, ir īpaši lauku reģionos, to izteikti varēja redzēt, ka tiešām izmanto vietējo zemnieku audzētos produktus, kur paši zemnieku bērni iet arī skolās, kas ir tiešām ļoti, ļoti atzīstami un prieks par to. Uzvarētāji saņems asociācijas atzinības rakstus, kā arī vairāku Latvijas pārtikas ražotāju un tirgotāju sarūpētās balvas. Konkursu nolēmts padarīt par ikgadēju tradīciju. Arguts Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.